Aptuveni 21 tūkstots hektāru, tāda ir kopējā platība gandrīz 80 dabas liegumiem, ko turpmāk plānots noteikt atsevišķās mežu un palieņu teritorijās visā Latvijā. Tas ir projekts, kura gaitā gan paplašinās jau esošos dabas liegumus, gan veidos jaunus. Tas tiek darīts, lai daļai novērstu Eiropas komisijas pret Latviju ierosināto pārkāpuma procedūru par biotopu direktīvas saistību neizpildi. Teritoriju īpašniekiem šobrīd ir pēdējā iespēja rosināt izmaiņas, jo līdz jūnija vidum notiek projekts. Sabiedriskā apspriešana. Turpinā Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Jaunveidojamo dabas liegumu projekta sarakstā pavisam iekļauti 76 meži un palienes 25 Latvijas novados. To vidū ir arī Gadrinkas ezera meži Rēzeknes novada Fēmaņu pagastā. Lielākā vērtība ir meža biotopi, veci boreāli meži, purvēņu meži, staignāju meži. Tāpat ap ezeru, kas ir plānots dabas liegumā, ir arī slīkšņas, tāpat arī dzīvo dažādi vērtīgi dzīvnieki, līgzdo zivju ērģis, koncentrēt arī sikspārņi. Ezeri vai mazie ezeriņi, kur apkārt ir mazskartas, maz ietekmētas mežaudzes, un ir arī upju palienes. Daļā gadījumā šīs jaunveidojumās teritorijas tiek veidotas vietās, kur jau kaut kādi ierobežojumi pastāv, piemēram, ir šīs pašas aizsargjoslas. Tāpat paredzēts paplašināt arī 6 jau esošus dabas liegumus. Teritorijas vienmērīgi pārklāj visu Latvijas karti. Lielākā daļa ir valsts zemes, 10% pieder juridiskām personām, un tikai pāris procentiem īpašnieki ir fiziskas personas. Varbūt mazāk ir tieši, mēs varam teikt, ka tā ir Pierīga zemgale, par cik tur vairāk ir lauksaimniecības zemes, samērā daudz gan Kuldīgas novads, Limbažu. Madonas novads, Ogres, ir tā Varakļānu arī ir samērā daudz, Brēļu novads, Rēzeknes ir pa vienam. Projekts noteikumi par dabas liegumiem sagatavots tādēļ, ka no Eiropas komisijas saņemti pārmetumi un ierosināta pārkāpumu procedūra par biotopu direktīvas saistību neizpildi. Tas attiecas uz Natura 2000 teritoriju tīkla izveidi, uzsverot, ka Latvijā meži un zālāji nav aizsargāti pietiekamā apjomā. Līdz ar to, šobrīd es arī pie tā strādājam, lai šīta pārkāpuma procedūra nekļūtu par tiesvedību, jo tajā gadījumā, ja Eiropas komisija mūs iesūta tiesā, ka mēs nepildam savas starptautiskās saistības, tad tas var izmaksāt sabiedrībai vēl vairāk. Ieslēdzas skaitītājs par katru dienu, kad šī prasība nav izpildīta. Tagad rit noteikumu projekta sabiedriskā apspriešana un iedzīvotāji aicināti līdz jūnija vidum izteikt priekšlikumus, lai apstiprināšanai ministru kabinetā virzītu jau pilnveidot un visu pušu interesēm pielāgotu redakciju. Mums gan zvana, gan rakstā īpašnieki ir arī tātad lūgumi par robežas korekcijām. Mēs katrā gadījumā pārskatām, lai tās robežas arī būtu loģiskas, ja ir kaut kāds ļoti konkrēts vēlmes. Un kāpēc varbūt tur nav liederīgi, tad mēs, protams, to visu uzklausām un pārskatām. Valsts aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kā arī dabas aizsardzības pārvalde, turpmāk iecerējusi veidot jaunus dabas liegumus arī zālāju un jūras teritorijām, gan meklēt iespējas jaunveidojamo dabas liegumu zemju īpašniekiem palielināt kompensāciju apmēru. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.